Kāds tad ir šajās dienās pārkāpēja apjoms, varbūt to jaunāko bildi, jaunākos datus iedodiet lūdzu? Nu, jāsaka, nekas nav mazinājies. Arī pēdējās dienas ir vairāk kā 100 pārkāpēji. Vakar ir 146 personu mēģinājumi novērst nelikumīgi šķērsot robežu. Svētdien bija 220. Līdz ar to tas kopējais spiediens ne to nesamazinās un izaicinājumu pietiek. Tāpat tās ir ļoti aktīvi cilvēku pārvietotāji, jeb saukti kontrabandisti. Nedēļā vidēji 8 līdz 10 kriminālu procesu tiek sākt par nelegālās migrācijas organizēšanu pret personām, kuri nu, ir iesaistīti šajā gan pārvietošanā, gan mēģinājumos tālāk nogādāt uz citām Eiropas Savienības valstīm. Ja par kontrabandu runājot, aizliegtais paņēmiens arī kolēģi nesen ziņoja par šo schēmu, vai žurnālistu piedalīšanās un tāda atmaskošanas operācija attiecībā uz migrantu pārvadāšanu no Eiropā, kur šī schēma darbojas kaut kādā mērā arī palīdz robežu sargiem nonākt uz kaut kādām schēmām, vai jūs tās neatkarīgi no pētniecības zināt, jo paši diezgan sīk. Bet nu, sižetā bija redzams, ka divas grupas ir palīdzējuši aizturēt, bet skaidrs, ka arī robežu sardze veic aktīvu darbu, robežu sardze ir krimināla izmeklēšanas struktūra, vienības operatīvā darbības subjekts. Mēs esam attiecīgi arī robežsardzes operatīvie darbinieki ļoti aktīvi strādā, lai izskaidrotu tieši šos nu, nelegālās migrācijas organizētājus. Jā, bet skaidrs, ka jebkurš šāds pienesums noteikti arī gan palīdz gan dienestiem, gan arī saprast sabiedrībai pirmām kārtām. Noteikti kolēģiem arī varam teikt paldies par šo. Jā, bet par robežu pārkāpējiem vēl turpināt. Vai ir zināms, jā, izcelsmes valstis? Izcelsmes valstis ir ļoti dažādas. Nu, aptaujas mēs veicam, un, protams, ir arī virkni personas, kas ir uzņemts valstī humāna apsvērumu dēļ. Šogad tāda ir 352 jau. Tātad lielākais skaits ir Afganistāna, Sīrija, Irāna, Irāka, Indija, Šri Lanka, Bangladeša, Côte d'Ivoire, Kuba, Kongo. Es varētu turpināt. Nā, daudz, tiešām daudz. Ļoti plašs klāsts, ļoti plašs klāsts valstu. Vai, jā, vai šis ir kaut kādā veidā saistāms arī ar to uzvedību, kas ir, mēs redzēsim tūdaļ video uz robežas, kas, ja es saprotu, no dažiem materiāliem, kas ir redzami, kļūst vai ir bijusi diezgan agresīva arī, vai kļūst agresīvāk? Jau šīs vasaras laikā mēs ievērojam, ka pārkāpēji tiešām kļūst agresīvāk, ir bijis arī uzbrukums robežsargam, policija un robežsardze ir 4 reizes jau bijis jāpielieto šaujamierocis, lai apstādinātu automašīnu, kur neapstājas, nepakļaujas likumīgām prasībām. Nu, patreiz mēs redzam arī to, ka no Baltkrievijas puses migranti met ar akmeņiem par Latvijas robežsargiem, kuri novērš šo nelikumīgo robežu šķērsošanu. Vai varētu teikt, ka šie šķērsotāji, varbūt daļa no viņiem ir ar pieredzi? Tā var teikt, jā. Daļa no viņiem ir ar militāru pieredzi Sīrija, Afganistāna, Irāka. Un kāds tam ir risks? Mēs redzam šo pārkāpējā tieksmi, mēs redzam arī to, ka viņi veic infrastruktūras bojāšanu, ne tikai arī žogu, bet robežsardzes tehniskās sistēmas. Nu, saprotiet, šādiem cilvēkiem masveidā iekļūstot Latvijā, kur attieksme ir nihilistiska, protams, ka pieaugs arī sabiedriskās kārtības un drošības apdraudējums. Pieaugs riski gan mantiskajā sfērā, gan, bet, protams, arī cilvēku dzīvībai un veselībai. Es esmu runājuši, ka 10 000 jau šogad kopumā. Vai jūs tā katru dienu fiksēto gadījumu skaita šāda veida pārkāpēju skaits ir liels? Kā tie izceļas tā tiks, proporcionāli? Nu, šādi incidenti pagaidām nav ikdiena. Šāds var patreiz ir izņēmums, bet jebkurā gadījumā tas demonstrē šo attieksmi, ka nu, Latvijas likumdošana viņus absolūti neuztrauc. Un mēs jau redzam, ka viņi nemeklē pajumt Latvijā. Viņu mērķis ir iekļūt Eiropas Savienībā, mērķis ir netikt pamanītiem, lai Latvijas robežsargi viņus nepiefiksētu, nepamanītiem nokļūt līdz Vācijai, lai tālāk izmantot šo patērumu sistēmu. Tie, kas ir bijuši uzņemti, mūsu patērumu meklētāji, nu, kas ir pieteikušies, vairāk kā 900 personas ir patvaļīgi atstājuši mucinieku vai liepnes šos izmitināšanas centrus. Praktiski paliek šeit 5-10%. Kā ir ar tiem riskiem, ja šādi gadījumi, kā jūs minējāt, no atsevišķiem kļūtu masveidīgāki par robežsardzes spējām, iespējām, tiksim, legālajām pretī. Iespējām stāties pretī, jā, rīkoties? Pret noziedzīgiem grupējumiem, nu,
pret valsti, kas atbalsta šādas noziedzīgas darbības ar tiesiskām metodēm, ar humānām metodēm cīnīties, ir visnotaļ liels izaicinājums. Un, protams, nu šeit ir saskatām riski arī kādam robežsargam, mūsu atbalstošiem cilvēkiem, arī veselībai un dzīvībai. Lielais trūkums noteikti šajā situācijā ir neuzbūvētā robeža vai sagaidāt kaut kādu lielāku iesaistu no atbildīgajām instancēm, lai pātrinātu šo procesu? Nu, jāsaka jau, kad laikam praktiski visi iespējamie soļi nu, šogad ir spērti, būvniecības process ir maksimāli pātrināts, vairāk 84 km tieši Baltkrievijas robežas jau ir izbūvēts ar žogu, tiek būvēta arī patrulēšanas josla un robeža josla, lai robežsargi var pārvietoties pār grūti pārvaramām vietām, pār ezeriem, pār purviem. Un, nu, tie ir stereotipi, ka Latvijā ir vissliktākā situācija, mēs paņemam procentuāli, tad mums ir lielāks robežas posums izbūvēts nekā Polijā, procentuāli ar Poliju salīdzinot. Jau uz šobrīd, jā, pret kopējo robežu garumu. Es domāju, pie iepriekšējā jautājuma gribētu vēl atgriezties pajautāt par, ko robežsardz drīkst darīt šādā agresīvu robežu pārkāpšanas mēģinājuma gadījumā. Nu, kaut kā atbildēt. Nu, piemēram, tas ir droši vien arī izteikts provokācijas, sviežot ar akmeni, piemēram, vai tur, ņemot vairāk, ka tas agresors atrodas pretējā robežas pusē, kaut kādas, nezinu, minu vienkārši no zilgais kaut kādām gumijas lodēm atbildēt drīkst, nedrīkst, vai tas uzreiz izraisa citu ķēdes reakciju, kas ir bīstama jau tīri no starptautiskā viedokļa? Tas ir bijis tam no starptautiskā viedokļa, jo tā ir cits valsts teritorija. Mēs esam tiesīgi darboties savas valsts teritorijā. Attiecīgi pielietot speclīdzekļus, šaujamieroci, ja tiek apdraudēt robežsargu dzīvi vai veselību bez savas valsts teritorijā. Bet vai nepastāv risks, ka varbūt viņi pēc tam paši nāk arī ar ieročiem jau uz Latvijas pusi? Šādu risku jau robežsardze ir identificējusi, bijām arī sabiedrību informējuši par Baltkrievu dienestu aicinājumiem migrantiem apbruņoties un nākt jau bruņotiem uz Latviju. Mēs esam arī stāstījuši iepriekš, jūs pats sacījāt par Nacionālo bruņoto spēku papildu piesaistīšanu par Lietuvas robežsardzes, arī robežsargu palīdzību Latvijai. Kādā apjomā pašlaik šī palīdzība ir piedāvāta, sniegta un vai jūs esat vēl nu, varbūt kādu prasījumi pēc papildu palīdzības gatavi šobrīd arī izteikt, vai ne? Ir izstrādāti reaģēšanas plāni atkarībā no tā, cik liels ir šis apdraudējums, kādi riski uz robežas un atbilstošiem plāniem tad bruņoties spēki arī nodrošina atbalstu. Jāsaka, protams, arī viņiem tas ir izaicinājums, arī zināms personāla nogurums, jo virkne ir zemessargi, nu, kuri, kā saprotam, nav profesionāli karavīri, viņiem ir arī vēl pamatdarbs, pamatnodarbošanās ir izaicinājums. Līdz ar to es domāju, ka šajā brīdī ir saglabājums esošais atbalsta režīms, bet, kā jūs zināt, tad mēs esam prasījuši atbalstu gan no Lietuvas robežsardzes un ir ieradušies un gan arī no Igaunijas robežsardzes un policijas pārvaldes. Līdz ar to tuvākās kaimiņvalsts mūs tie ir praktiski arī atbalsta cīņā ar šo nelegālu migrāciju. Kādā apjomā vai intensitātē ir kaimiņvalsts? Lietuvas grupa ir 20 personas un nākamā Igauņa grupa ir 12. Kas vispār stāv aiz, ja tā var teikt, aiz šīs spiediena uz Latvijas robežu nākt vai tā Baltkrievijas režīms, Krievijas ietekme? Viennozīmīgi, kad Baltkrievijas režīms strādā saskaņot ar Krieviju, un to mēs saprotam gan no intervijām, gan arī operatīvās darbības ceļā tiek iegūta informācija. Tas, ka programma minimums ir tas, ka Baltkrievijas režīms absolūti neliek šķēršļus migrāšu šķērsošanai, bet realitāte ir tāda, ka arī atbalstu un nodrošina. Gan esam fiksējuši, kad iesaistās žogu bojāšanā un ir ziņas par to, ka tiek izmitināti arī dienesta viesnīcās Baltkrievijas šie migranti ar dienesta transportlīdzekļiem pārvietoti. Līdz ar to nu, šī iesaiste ir visnotaļ aktīva. Jā, nu, teiksim, paldies par modrību, par pašaizliedzību noteikti novēlam, lai pēc iespējas mazāk šādu agresīvu incidentu, kas, protams, draud ar diezgan nu, tādu nopietnu eskalāciju un no tās visi ceram izvairīties. Bet paldies par stāstīto. Paldies arī jums. Paldies.